Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Pāvila pirmajā vēstulē korintiešiem 9. nodaļā, kur no 16. panta mēs tā lasām. Ja es sludinu evaņģēliju, tad ar to man nav ko lepoties, tas man ir jādara. Vai man, ja es nesludinātu evaņģēliju? Ja es to daru no brīva prāta, tad man ir auga, bet ja to daru nenobrīva, tad esmu tikai amata veicējs. Kāda tad ir mana auga? Sludināt evaņģēliju bez atlīdzības, neizmantojot tiesības, kas man pēc evaņģēlija ir dotas. Brīvs, būdams no visiem, esmu sevi padarījis visiem par vergu, lai iemantotu vairāk cilvēku. Jūdiem es biju kā jūds, lai iemantotu jūdus, tiem, kas zem bauslības, kā tāds, kas zem bauslības, tomēr tāds nebūdams, lai iemantotu tos, kas zem bauslības. Tiem, kas bauslību nepazīst, es biju kā tāds, kas bez bauslības. Tomēr es nebiju brīvs no Dieva bauslības, es biju zem Kristus bauslības, lai iegūtu tos, kas nepazīst bauslību. Vājajiem es biju vājš, lai iemantotu vājos. Ikvienam biju tāds, kāds viņš ir, lai vismaz kaut dažus izglābtu. Bet to visu es daru evaņģēlī dēļ, lai būtu pie tā līdzdalīgs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Iespējams, ka esam dzirdējuši, ka Romas pāvesta īpašos svētības vārdus lieldienās, Ziemassvētkos, bet arī jaunievēlētajam pavestam pirmo reizi uzstājoties publikas priekšā šos svētības vārdus sauc par urbi et orbi, kas nozīmē pilsētai un pasaulei. Tie ir tādi īpaši apustuliskās svētības vārdi, kas kopš 13. Gadsimta tiek sacīti pilsētai Romai un visai pasaulei. Tātad urbi et orbi, kas kā jūtam ir arī tāda vārdu spēle latīņu valodā. Taču šai vārdu spēlei vēsture ir daudz senāka nekā pāvestiem un baznīcai. Savulaik tie radās kā seno romiešu impēriskās pašapziņas identitātes apzīmējums. Mūsu pilsēta ir lielākā, stiprākā visā pasaulē. Ja kaut kas tiek sacīts mūsu pilsētai, tad arī visai pasaulē par to jāzina. Jā, visai zemeslodai tas ir nozīmīgi. Un vēlāk tas, protams, saskanēja ar ideju, ka Romas bīskaps ir pāvests, proti pārstāv kristietību visā pasaulē. Taču šajā pirmajā vēstulē korintiešiem, vēl pirms visiem pāvestiem un bīskapiem, ar saviem vārdiem apustuls Pāvils pat tiešām vēršas ne tikai pie draudzēm Romas impērijā, bet arī pie visas pasaules, pie visas zemeslodes. Ne tik daudz saskaņā ar formu, bet pēc satura. Jo tas, ko viņš vēstīja šajos vārdos, kurus mēs dzirdējām, tas ir atklājums un satricinājums visās zemeslodes malās. Ko tad viņš saka? Nu, tik vien to, ka visi cilvēki ir vienlīdzīgi. Jā, protams, visi ir atšķirīgi, bet nekādā gadījumā varenie un stiprie nav priekšā vai augšā. Un tā ir pat evaņģēlija būtība, ka Dievs nāk pie visiem, nevis vispirms pie tiem, kam var un teikšana. Nu, kā mēs, piemēram, kad ieejam kādā iestādē risināt kādu jautājumu, skaidrs, ka mēs meklējam galvenos un ietekmīgos netaču apkopējus vai kurjerus. Bet Dievs tā nē, jo viņš nepieņem nekādu cilvēku varu pār citiem. Viņš nāk pie katra bez kādas izšķirības, atšķirīgas pieejas un izņēmumiem. Viņš kā augstākā autoritāte un visu labā avots ir pietuvojies katram cilvēkam un tā tuvums un klātbūtne jebkuru cilvēku padara cienījamu un vienlīdz vērtīgu ar citiem. Kā saule spīd pāri visiem vienādi, tā arī staro Dieva svētība un labestība pāri visiem un katru
neatkarīgi no stāvokļa, rases, kārtas, dzimuma, kādām piederībām vai orientācijām, neatkarīgi no labā vai ļaunā. Un šī tad nu ir tā baisi inovatīvā vēsts, ko šīs augstākās autoritātes vārdā Pāvils pasludina Romai un visai tās impērijai, kuru tikai pirms dažiem gadu desmitiem imperators Oktaviāns, saukts Augusts, ar lielām pūlēm ir padarījis par visapverošu varas centru, par tādu kā spici piramīdas virsotni un nostiprinājis kā iespaidīgu varas vertikālu šo pilsētu Romu, sasveidis ar visu pasauli, ka tie ir kļuvuši kā viens veselums, viena impērija, viens hierarhiski centralizēti, totalitāri koncentrēts un, protams, ar zināmām brīvībām, taču tās jau vienmēr rezervētas tikai pašas Romas pilsoņiem, bet ne pārējai varzai, šāds veselums nu ir radīts. Un tad Pāvils sāk sludināt šo inovatīvo vēstu. Izplatīt Romā vēstu, ka Dievs ir universāli mīlošs un labs, nu tas saistījās ar maigi sakot zinām risku. Jo tieši jau par to no Romas varas un citādam Dievam ticīgiem jūdiem bija ciets Jēzus, kurš atļāvās nostāties kritiski pret varu, kas tiek īstenot un uzturēt ar draudiem un vardarbību. Izplatot ziņu, ka Dievs ir mīlošs un labs, taču sagrīļojas visi cilvēku argumenti, ka kārtība ir jāuztur ar varu un spēku, un ka kārtībai un impērijai ir lielāka vērtība nekā atsevišķajam cilvēkam. Atzīt, ka Dievs ir mīlošs un labs, tas iedzen Roma un tās impērija lielās sprukās. Taču Pāvils vien izplata to, ko ir piedzīvojis pats. Šo visas cilvēku kārtības un noteikumus, priekšrakstus un priekšstatus pārveidojošo spēku. Pāvils piedzīvoja pats, ka tiek Jēzus cienīts un pieņemts, lai gan neatbilda tam, ko viņa sabiedrība uzskatīja par Dievam tīkam un labu. Un Pāvils piedzīvoja to, ka neatkarīgi no savu likteņu un rakstura, katrs cilvēks var atrast sevi Kristū, var piedzīvot kā jaunu savu dzīvi, neskatoties ne uz ko, kas pagātnē noticis un ko tu pats pagātnē esi darījis. Šo neizsakāmu atvieglojumu, šo atbrīvošanu, šo apgaismību un dziedināšanu piedzīvojis pats, Pāvils grib vēstīt to saviem līdzcilvēkiem. Tāpēc viņam nav no kā kaunēties. Viņa vēsts ir paša piedzīvotais. Viņš davās savā pieredzē, un šai pieredzē ir nosaukums evaņģēlijs. Satikšanās ar Kristu Pāvilu ir ietekmējusi tā, kā nekas cits viņa dzīvē. Tās dēļ viņš mainīja profesiju, kas tā laika pasaulē bija samērā grūti iedomājama lieta. Mēs zinām, ka viņš bija viens apdāvināts telšu taisītājs. Un no viena apdāvināta telšu taisītāja viņš kļuva par mēdīju speciālistu, viedokļu veidotāju, mēdīju zvaigzni. Viņš sāka darboties sava laika komunikācijas sfērā, nedarbojās vairs ar teltīm, bet ar informāciju, izplatot to visā impērijā. Universālās mīlestības vēsti bija jāizplata visos tā laika komunikāciju kanālos līdz galējai impērijas malai. Un Pāvils visu savu spēku, prasmes, sakaru, skaisli, aknas pilnībā iegūda tajā, lai šo vēsti palaistu pa visiem iespējamiem kanāliem. Masīvi, enerģiski, efektīvi, negaidīti, un tas ir tik rezultatīvi, ka valdošā elita vien ar krietnu novēlošanos pamana šīs mēdīju iniciatīvas neatgrieziniskos augļus, un to, cik bīstami šī vēsts sāk izsist pamats zem valdošās ideoloģijas kājām. Šo procesu vairs nevar apstādināt. Vienā brīdī tas kļūst nekontrolējams, un tad, kā jau no vēstures zinām, impērija ķeras pie pēdējā līdzekļa, un tas iedarbojas. Tā izvēlas nevis apkarot, bet integrēt. Vai šajā ziņā privatizēt bīstamo vēsti, padarīt to par impērijas reliģiju.
Un līdz ar to šīs vēsts graujošais raksturs tiek neutralizēts, tās nekontrolējumā ietekme centralizēta, pieradināta, pieslēgta varas hierarhijām, nodot impērijas kalpībai. Un mēs jau zinām, ka jau ne tikai toreiz tā impērija privatizēja un pieradināja šo vēstu. Arī mūsdienās ir kādas impērijas vai tādas, kas par tādām grib kļūt, kuri veiklu roku privatizē evaņģēliju un pielāgo to savām interesēm un ambīcijām. Taču, ja ar tekstiem, vārdiem, teikumiem, grāmatām to var, tad ar mīlestību un labo to nevar. Jo mīlestība un labais pēc savas būtības nevar kļūt par varas instrumentiem. Ar mīlestību nevienu nevar piespiest, uzvarēt vai sakaut. Labais nevar uzvarēt citus, tas var tikai pārmainīt citus. Mīlestība nevienu neiznīcina, taču tais notrāda tā dzīvību un dzīvi pati rada no jauna. Un vēsts, ka katrā cilvēkā ir šī visus vienojošā vērtība un vienlīdzība, ir patiešām tik baisi inovatīva, tik baisi brīnumaina, tik ne no šīs pasaules un ne no šī laikmeta, tik atšķirīga. Ka šodien mēs redzam, ka šīs vēsts izraisītais transformācijas laiks, Dieva valstības atnākšanas laiks nebūt nav viens vai divi, pat ne trīs vai desmit gadsimti, bet daudz ilgāks laiks. Ar evaņģēliju iesākas kāds neaptverami liels evolucionārs process, kas viennozīmīgi attīstas, pilnveidojas, dodas pretī savai pabeigtībai. Un to reti kad var redzēt atsevišķi cilvēku likteņos. Visbiežāk to var pamanīt skatoties no kāda lielāka attāluma, no kāda plašāka vai dziļāka mēroga. Un ir absolūti skaidrs, lai kas un kā šo vēsti privatizētu, tā nav privatizējama, tā nav pieradināma, tā nav neutralizējama. Tikko kā ārēji apstākļi mainās, tā kā tāda jauna un dzirkstoša enerģija atkal izvaužās un turpina no tās pašas vietas, kur to pieturēja un piesēja ķēdītē. Pāvils ir šīs vēsts komunikācijas lielais režisors, producents, vēstnešu sūtītājs, vēstuļu rakstītājs, pasākumu organizētājs, evaņģēlija menedžeris, tūru rīkotājs. Evaņģēlijas pat tiešām nav mācība, tā ir mēdīju vēsts. Un viņš kā tāds pieredzējis mēdīju mākslinieks iepakos savu vēsti klientiem uztveramā iepakojumā, elastīgi mainot argumentācijas, ņemot pierādījumus no savas dzīves, jo uz visiem viņš grib atstāt iespēju visus iemantot, kā viņš teica, visus uzrunāt, visus vest pie šī citādākā spēka, šīs alternatīvās garīgās enerģijas tuvuma, visus vilkt pie Dieva gara. Un Pāvils bija absolūti pārliecināts par savu vietu, un tāpēc arī viegu roku atteicās no kādām pateicībām vai augām, jo tieši tā notiek ar cilvēkiem, kuri savu vietu dara lietas nevis iztikšanas dēļ. Un es gribētu, ka jūs sajust to dinamiku, jūs sajust to iekārienu, to iedvesmu, ar kuru Pāvils šo vietu izplatīja. Tas, ko viņš rakstīja, tas, par ko viņš runāja, tas nebija tāpēc, ka viņam nebija ko darīt, vai tāpēc, ka viņam atkal bija jārakstā vēstuli korintiešiem, bet tas bija kaut kas tāds, ko viņš nevarēja nedarīt. Varbūt mēs arī pazīstam šos iekārienus savā dzīvē, kad esam par kaut ko iestājušies, kad esam sapratuši, ka nav cita ceļa, kā mums to darīt vai par to runāt. Varbūt kādi mūsu vidū pazīst šo iekārienu, kad mēs runājām par dvēseļdārzu vai par zvaigžu bērniem vai par to, kas ir meditācija vai ka jāceļ draudzes centrus vai par kādām citām lietām, kuras tu nevari nedarīt, tu nevari nesludināt, tu nevari tās noklusēt un patiešām ir tā sajūta, vai man, ja es to nedarītu. Pāvila vēstījums sava laika masu medijiem ir tiešām baiss. Jo visos laikos un laikmetos visi varu veidotie, atbalstītie un bieži vien arī kontrolētie mediji, taču ir vēstījuši tikai vienu. Ka pasauli tiek vadīta, uzturēta un attīstīta caur vienotību,
caur fokusēšanos, koncentrēšanos uz centru, jo tikai tie, kas ir vienoti, tie ir stipri. Tāpēc tautai jābūt stiprai, nācijai stiprai, valstī stiprai, draudzei stiprai, impērijai stiprai, jo tikai spēcīga vienotība stāv pretī izirumam, sabrukumam, postam un nāvei. Arī cilvēkam jābūt stipram, jo tikai stiprie kaut ko var sasniegt, par kaut ko kļūt, ar kaut ko tikt galā. Taču nezinu, kāpēc, tad, kad esam bedrē, tad uzmundrinājums būt stipriem mums šķiet smieklīgs. Taču parasti gan paši domājam, ka visam ir jābūt uz spēku un uzvaru. Un tie ir tie brīži, varbūt jā, šie krīzes un tumsas brīži mūsu dzīvēs, kad mēs sajūtam, ka vēsts par patieso Dievu ir cita. Šī Jēzus vēsts par Dievu pavisam cita. Vēsts par Dievu nevis par kaut kādu no mums atsevišķi autonomu stāvošu neatkarīgu Dievu. Nevis vēsts par kādu, kas uz mums neatiecas, bet par to, kas attiecas uz mums visiem. Un tāpēc Jēzus vēsts par Dievu patiesībā nemaz nav par Dievu, bet par mums, par šo pasauli, par to, kā notiek lietas, kā mēs redzam lietas, kas ir dzīve un kas ir cilvēks. Un Jēzus vēsts par Dievu, proti par tādu pasaules un visu lietu uztveri, attieksmi un dzīves modeli, bija vēsts par tādu skatījumu, par tādu dzīvi, par tādu pasauli, par tādu attieksmi, kas katram cilvēkam nāk pretī ar mīlestību un svētību, ar labo un labestīgo. Vēsts, kas dara dzīvu jebkuru dzīvi. Vēsts, kas atjauno dzīvību katrā dzīvē, jo aicina pievērsties cilvēkam. To cienīt, novērtēt, veicināt cilvēku un viņa dzīvi, mīlēt un vērtēt kā labu. Tā ir šī evaņģēlija vēsts. Tā patiesībā ir kristīgā vēsts. Ka nevis izdzīvo stiprākais, bet dzīvību nodrošina tas, ka mēs esam tik ļoti dažādi, tik ļoti atšķirīgi, ka mūsu dzīves ir kā kaut kas ļoti krāšņs un bagāts. Nevis stiprākais, nevis tas, kuram paveicies, nevis tas, kurš pirmajās rindās, bet tāpēc, ka mēs visi piederam Kristus miesu un tās visi locekļi, atceramies vājākais, tas stiprākais, tas ir kaut kas pavisam jauns. Par to vēstīt, to sludināt, to vaist pa visiem mēdījiem Pāvils dara. Tas ir viņa dzīves uzdevums. Taču viņš zina, ka mediju uzmanība nav ilgstoša. Tā atsvāpst ātri uz jauno. Un tāpēc mēs varam manīt, ka Pāvilam evaņģēlijas sludināšana ir nepārtrauktas komunikācijas process. Viņš nepārtraukti ir gatavs mainīties. Jūdiem viņš kā jūds, tiem, kas zem bauslības, kā tāds, kas zem bauslības, tiem, kas bauslību nepazīst, kā tāds, kas bez bauslības, vājajiem vājš, ikvienam tāds, kāds viņš ir, lai vismaz dažus izglābtu. Citiem vārdiem, lai visus uzrunātu, lai nevienu neatstātu šīs vēsts neaizskartu un nesakustinātu šīs baisi inovatīvās vēsts. Un tāpēc mums ir ļoti nopietni jāapzinās un jāmēģina saprast, ka ir kāds pavediens, kas mūs saista ar šo Pāvila iekārienu, ar šo Pāvila iedvesmu. Ka ir kāda dzīvība, ko mēs tā uzreiz varbūt pirmie acu mirklī nemanam jaunās derības vēstulēs, kas varbūt kādreiz runā nedaudz mums šķiet tādā sausā, nesaprotamā valodā, bet mums ir jāsajūt šis gars. Un mums ir jāapzinās, ka patiesībā vienīgais iemesls un attaisnojums tam, ka mēs esam šeit, šajās sienās, tam, ka mēs apliecinām, ticības apliecība, ka mēs uzskatām sev pa kristīgiem cilvēkiem, ka vienīgais iemesls un attaisnojums ir tas, ka mēs piederam pie šī procesa, kas vēstī, ka spēks un pārmaiņas nāk no tā, ka cilvēki tiek pieņemti un mīlēti, visi bez izņēmuma. Tas ir evaņģēlijs.
ka kaut kas šajā pasaulē mainās, ka spēks un var rodās no tā, ka cilvēki tiek pieņemti un mīlēti. Tas ir tas evaņģēlijs, kas patiešām ir nesagrozīts. Mūsu ambīciju, mūsu interešu, mūsu egoismu, mūsu lepnības nesagrozīts evaņģēlijs. Un tas mums ir jāsludina. Nevis citiem jāstāst, ka ir Dievs, bet gan jādzīvo un jāizpaužās un jārīkojās tā un jāizstaro iz sevi šo mīlestību un cieņu. Un ar to drupināt un skavot pasaules garu, šo uzvarētāju mentalitāti, šo spēcīgumu, sasniegumu, panākumu un uzvaru glorifikāciju, drupināt un skavot to ārā. Un mums nav jābaidās, ka neizdosies. Ja kāds saka, ka neizdosies, tās ir muļķības. Jo pasauli, visu, kas ir radījusi tā enerģija, kurai neviens neko nevar izdarīt. Tā patiešām vienmēr augšām ceļas. Šis gars nekad nepārvēršas un nevar pārvērsties par pieminekli, arhīvu, muzeju vai lietvārdu. Tā ir mīlestība, kas ir, kad tā mīl. Tā ir dzīve, kad viņa darbojās. Un tāpēc mums vienkārši ir jāturpina būt šajā procesā. Jāapzinās šo savu piederību pie šīs vēsts. Pie šīs vienkāršās vēsts, ka viss cilvēks un katrs tiek Dievu pieņemts un mīlēts. Un uz katru attiecās tas, ko Dievs sacīja Jēzum pēc viņa kristības Jordānā, Tu esi mans mīļotais dēls, vai tu esi mana mīļotā meita. Un šī vēsts ir dzīva, un tai neviens neko nevar padarīt. Āmen.